Re, viss ēters ir te! Un Krievijas sāktā kara dēļ ieviestās sankcijas un valdību lēmumu ierobežot Krievijas energoresursu iegādes aizvien jūtamāk atspoguļojas arī mūsu visu ikdienā. Tā līdz šim dārgākais siltuma tarifs Latvijā gaidāms Mārupes novada iedzīvotājiem. Pašvaldības siltuma uzņēmuma Mārupes komunālajie pakalpojumi iesniegtais projekts regulātoram paredz cenu celt līdz 320 eiro par megavatstundu. Uzņēmuma vadība to skaidro ar augsto dabasgāzes cenu. Plānots, ka šāds tarifs būs spēkā no 1. septembra un plašāk stāst Māris Klūga. 320 eiro par megavatstundu ir ar pamatīgu atrāvienu dārgākais siltuma tarifs, kā līdz šim iesniegt sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijai. Visticamāk par šādu cenu mājokļus nāksies sildīt uzņēmuma Mārupes komunālie pakalpojumi klientiem Mārupes, Tīrains un Skultes ciemos Mārupes novadā. Cena ir 2,5 reizes augstāka nekā ciem iedzīvotāji maksā šobrīd. Uzņēmuma vadītājs stāsta, ka vienīgais tarifa pieauguma iemesls ir strauji pieaugusī dabasgāzes cena. Pirmajā iepirkumā neviens komersants dabasgāzi piegādāt nepieteicās, savukārt otrajā mēģinājumā atsaucies Igaunijas uzņēmums Enefit, ar kuru noslēgs līgums uz 4 mēnešiem par fiksētu cenu. Mēs esam patiesībā priecīgi par to, ka mums vispār ir šis te viens piedāvājums, jo arī šīs te gāzes rezerves, kā mēs visi zinām, ir tādas diskutables, nav šīs te garantijas. Patreiz mums vismaz juridiski ir šī te garantija, kad viņi garantē mums jāpiegādāt šo te gāzes apjomu vismaz līdz decembrim. Tarifa pamatotību šobrīd vērtē regulators. Latvijas siltuma uzņēmuma asociācijas vadītājs Valdis Vītoliņš uzskata, ka līdzīgi tarifu pieaugumi var notikt arī citviet. Galvenais ir tas, vai šādā apdzīvotā vietā siltuma apgāde tiek nodrošināta ar tikai gāzi, tikai dabas gāzi, vai tur ir biomasa, vai tur ir tikai biomasa. Tāda cena būs tikai dabas gāzi būs visaugstākā. Mūsu gadījumā tas ir vienīgais avots. Un mums arī nav šādu tehnisku iespēju, lai mēs, teiksim, ātri pāriet uz kaut ko citu, gan tīri vietas ziņā, ja, jo katlumājs atrodas ļoti tuvu vai ciematos ļoti tuvu pie šīm te daudzdzīvokļu mājām. Tā kā tas alternatīvais resurss jā, mums ir apgrūtinoši, nav šo te teritoriju. Mārupes komunālajie pakalpojumi siltumu nodrošina 32 daudzdzīvokļu mājām. Māris Klūgainis, Kopš, Latvijas televīzija.